Gandrīz 100 kilogrami šīs sezonas aktuālākie jaunumi no kompānijas Bosch. Čau, draugi! Šajā turnītī ir ieradušies tikko pilnīgi jauni produkti no Bosch. 2 jaunumi, pakosim vaļā, apstīsimies, kas tur ir iekšā, un es pat dzirdēju aizkulisēs runājam, kad šie instrumenti, kas ir jaunums no Bosch, tieši ekspertsērijā, ir labākie savā klasē. Pakosim vaļā, apskatīsimies, patestēsim un izsacināsim, ir labākie šī brīža savā klasē vai nav. Tā kā piesako kanālam, būs interesanti. Taisam vaļā. Lai gan šis jaunums, lai gan jāsaka, šis jaunums ir tas, kuru es gaidīju visvairāk, jo, kā jau minēju, jo tieši šim instrumentam ir visvairāk jaunu feature, ja tā varētu teikt. Pakojums, detaļas. Dāmas un kungi, iepazīstieties, jauns galda zāģis no Bosch. Eksperts sērija, kā jau ierasts, šādi instrumenti vienmēr nāk nedaudz izjauktā veidā, kur meistaram pašam ir tas viss jāsaliek vēl, bet jebkurā gadījumā tas rada daudz lielāku prieku par šo te instrumentu, kā tādiem maziem bērniem. Fantastika. Lūk, tāds izskatās šobrīd izpakots šīs te jaunais galda zāģis no eksperta sērijas, pilns ar visādiem uzlabojumiem, jauninājumiem un arī daudz dažādu lietu, kas nav līdzīgiem zāģiem šajā klasē. Un es pat varētu, draugi, teikt, ka šis instruments pretendē uz šī gada top instrumentu vispār no visiem instrumentiem, kas šobrīd ir pieejami tirgu. Es domāju, arī citu ražotāju, ne tikai Bosch. Bosch vēsturē ir bijuši instrumenti, kur nākamā paudze, kā saka, ir bijusi varbūt nedaudz sliktāka nekā iepriekšējā paudze, bet droši vien tādi grābekļi, kā varētu teikt, ir bijis lielākai daļai instrumentu ražotāji. Un, ja mēs runājam tieši par šo galda zāģi, tad es teikšu, ka Bosch inženieri ir pārspējuši sevi, ja tā tēlaini varētu izteikties. Un noteikti es varētu apgalvot, ka šis zāģis ir labākais šobrīd pieejamais mobilais galda zāģis savā segmentā, restīvi cenu kategorijā apmēram 800–1200 eiro. Un sanācis man ar viņu padarboties un pabraukt kopā ar Bosch Pro Tour lielo fūri pa Baltiju un parādīt viņu arī mūsu kaimiņiem, gan lietuviešiem, gan igauņiem, gan arī Latvijas meistariem un amatniekiem. Un jāsaka, ka šis zāģis šobrīd izraisa tādu kā sajūsmu un abrīnu no potenciāliem šī zāģa operatoriem, ja tā varētu teikt. Tad īsumā tehniskais raksturlielums par šo te zāģi. Pirmkārtām svars. Bez šīm te kājām viens pats zāģis sver apmēram 35 kg. Tur bija 34,8, es atļāvos nopaļot līdz tiem 35 kg. Kā redzams, zāģis šobrīd atrodas transporta tādā stāvoklī un principā nekāda aksesuāra uz viņa nav, arī zāģripa ir ielaista pašā zāģī iekšā. Zāģripa šiem te zāģim ir 254 mm diametrā ar 30 mm centru. Un tagad, draugi, viens no faktoriem, kas šo zāģi padara par absolūtu līderi savā segmentā. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja mēs paceļam šo te zāģripu, pieliekam mēru, mēs redzam, ka maksimālais zāģēšanas augstums ir 100 mm. Jā, draugi, jūs simtnieci brusi varat mierīgi izlaist caur šo te zāģi, piemēram, pārzāģējot viņu uz pusēm. Šāds zāģēšanas augstums šobrīd
analogiem tirgū šāda tipa zāģiem nav. Šādā saliktā veidā zāģa virsmas galda izmērs ir 70 cm uz 65 cm. Aptuveni tur, protams, ir kaut kādi milimetri. Mēs viņu varam tagad palielināt šo darba virsmu. Pirmkārt, izņemam ārā šo te paralēlo vadotni, uzliekam virsū un ievērojiet, kad stiprinās abās pusēs. Kas ir svarīgi tehnoloģiski, šim jaunajam zāģa modelim jau ir atrisināts šis te jautājums ar paralēlo vadotni, tādējādi, ka viņam kustība notiek, ja tā varētu teikt, pa zobstieni. Attiecīgi, visu mēru izlikšana ir daudz ērtāk un precīzāk. Un ja mēs runājam tagad uzliekot šādi te paralēlo vadotni, izliekam līdz galam, mēs iegūstam zāģēšanas platumu 83 cm. Draugi, tas ir diezgan daudz priekš šāda tipa instrumenta. Nākamais, lai ir ērtāk šo detaļu stumt, un, teiksim, jūs gribat apstrādāt garāk izmēra detaļas, tad šeit paskrūvē slēdzīti, vai kā viņi tur sauc precīzi, latviski precīzi, un ir iespējams pagarināt šo te galdu. Tādējādi jūs iegūstat darba galda platumu 116 cm uz 94 cm. Jāsaka, ka šādā te izmērā, piemēram, lamināta skaidru plāksnes loksne, kas ir 205 x 280, ceturdaļu apstrādāt ir ļoti ērti. Vienalga kaut vai saplākšņi. Protams, iebūvējot viņu kādā darba virsmā vai arī uzliekot papildus steķīšus ar rullīšiem, jūs varat mierīgi arī to 280 loksni izstumt cauri. Galds ir stabils, galdam ir svars, attiecīgi jūs to varēsiet izdarīt ērti. Lai jūs varētu paralēlo vadotni nofiksēt jums vēlamajā izmērā, jūs viņu atliekat, te var redzēt ir skala, ja, kas darbojās, un ar šo te jūs nofiksējat, tādējādi šī paralēlā vadotne ir stabila, nekur nekas nekustās, un paralelitāte arī ir saglabāta, tāpēc, kad fiksācija notiek abās pusēs. Droši vien ievērojāt, kad šeit skala ir divās krāsās. Viena ir gaiša, otra ir tumša. Jautāsiet, kāpēc? Es jums atbildēšu, kāpēc. Ja jūs zāģējat liela izmēra detaļas, jūs varat nozāģēt 83 cm plata detaļu. Savukārt, ja jums ir jānozāģē kaut kas šaurāks, jūs varat dabūt maksimāli 180 mm platu detaļu. Protams, jūs varat šo palīgu atduri, kas samazinās šo attālumu pa 5 cm, bet tāpat jums vajag uztaisīt, kā, piemēram, līstītes siltumnīcei, piemēram, uz mehānismu, kur ir atzīme pie zāģēšanas platumu, restīvi lineāls, un vieta, kur stiprinās paralēlā vadotne, var redzēt, ir skrūves. Ir melnas skrūves un ir sudraba krāsā skrūves. Attiecīgi, ja jūs zāģējat platākas detaļas, piemēram, jūs izmantojat melno šo te skalu, paralēlo vadotni stiprinat uz melnajām skrūvēm. Savukārt tad, ja jūs gribat zāģēt jau šaurākas detaļas, jūs šo paralēlo vadotni liekat virsū uz baltajām skrūvēm. Nofiksējat abās pusēs, un tagad jūs varat veikt zāģēšanu praktiski nullē. Izmantojot šo palīgu ierīci, lai, piemēram, jums būtu ērti izstumt un būtu drošība, jūs varat izmantot šo te paralēlās vadotnes tādu kā aksesuāru, un tādējādi zāģējot daudz smalkākas detaļas, jums ir ērtāk šo detaļu izstumt cauri zāģripai un attiecīgi
samazinot šo risku, ka jūs, piemēram, varat iebraukt iekšā tur ar pirkstiem. Par drošību ir padomāts. Kā arī ir iespējams zāģēt, izmantojot šo te paralēlo vadotni, pārlikt otrā pusē. Atkal noliekam uz melnajām skrūvēm, un ja jums ir ērti, jūs varat šādi te zāģēt no kreisās puses, un attiecīgi zāģēšanas platums šeit ir 36 cm. Turpinot par šo te apsaisti zāģim, te smuki ir novietots zāģripas aizsargs. Protams, daudzi meistari viņu nelieto, bet drošība, draugi, ir pirmajā vietā, un viņa kļūst ar vien aktuālāka, tāpēc, ka traumu skaits, diemžēl, vēl joprojām ir augsts. Lūk, Bosch jaunajam zāģim viņš izskatās šāds. Abas puses tādas, kā neatkarīgi, bet kur ir tas sāls šajā sistēmā? Montāža ir ļoti vienkārša un ātra. Uzliekam, ar slēdzīti nofiksējam, viss vietā. Nav nekas tur jāskrūvē, jāregulē, lai tur jāpieregulē tas augstums, lai tā zāģripa viņu neķer. Nekas tāds nav jādara. Vienkārši mēlīte, paceļam viņu uz augšu, noņemam nost, uzliekam atpakaļ, nofiksējam vietā. Ja, piemēram, jums vajag gropēt, jūs ātri noņemat nost, noliekat tepat zāģīvi vai noliekat šeit uz statīvu vai kaut kur sev darbnīcā. Beidzāt, jāgarina tagad, piemēram, kādi dēlīši, pieliekat, ir vietā. Attiecīgi arī zāģēšanas procesā brīvi kustās abas puses neatkarīgi, un, ja nu gadījumā ir vajadzība, paceļot uz augšu un nedaudz vēl pieceļot, ir klikšķīts, un šādi ir iespēja nofiksēt vienu, otru pusi vai abas puses kopā. Turpinam par šo te apsaisti, kas nāk kā aksesuāri pašam darba galdam. Nu, un priekšpusē var redzēt, šeit nāk ievietots, no šīs puses diezko ērti nav izņemt, ir transportieris. Ievietojās šajā saucamajā T-trekā, nofiksējās, nu, un attiecīgi atlaižot šo te skrūvi, ir iespējams pieregulēt jums vajadzīgos leņķos. Un šeit, draugi, ir arī tas, ka diezgan jūtīgi un precīzi ir šī te fiksācija jau uz biežāk izmantotajiem leņķiem. Piemēram, 67,5, 45, 60, 90, 30, ja, lai meistaram ātri strādājot, ir iespējams precīzi izlikt šo te mēru. Nu, jāsaka, ka tā lodīte iekšā ar atsperi ir stingra un ļoti, nu tā uzreiz jāsaka, ka var just ļoti izteikt, ka viņš nofiksē šajā te leņķī. Un tagad, draugi, jau sākās viena no lietām, kas šim zāģim atkal ir atšķirīga no pārējiem šāda tipa zāģiem. Un kā redzams, komplektā šeit nāk paralēlā atdurīte transportierim. Bet viena no tām priekšrocībām šai tieši paralēlai atdurītei ir tā, ka viņa ir 39 cm gara. Līdz šim, ko es esmu redzējis, lielākai daļai šāda tipa zāģu, šī atdurīte ir ļoti maziņa, tāda smalka. Nu, un attiecīgi mēs viņu varam atskrūvējot šo te skrūvi, šādi nofiksēt, paregulēt viņas gājienu, nofiksēt, un attiecīgi platāka virsma, ērtāk apstrādāt, garāk izmēra sagatavs. Nu, un kas vēl ir svarīgi, šai te paralēji vadotnītei transportierim ir tā saucamais karodziņš. Ja jums ir jāzāģē, piemēram, daudz vienāda garuma, piemēram, detaļas, jūs uztaisat atmēru, nofiksējat šo karodziņu un tālāk veicat šo te zāģēšanu jau pēc atliktā mēra. Ļoti ērti, ja jums ir jāstrādā daudz detaļu. Un tagad pats labākais, kas šajā zāģī ir, draugi. Tā saucamā
karieti. Tie, kas strādā formātzāģi, noteikti tādu lietu zina. Priekšpusē ir vēl viens sarkans slēdzis, viens ir, ar ko jūs fiksējat paralēlo vadotni, un otrs, paceļam viņu uz augšu, un šim zāģim ir reāli karieta, draugi. Maksimālais detaļas platums, ko jūs varat uzlikt un zāģēt ar karieti, ir 39 cm. Protams, izmantojot šo te transportieru un viņa atduri, jūs varat izvēlēties jau leņķi, nofiksēt precīzi šo te garumu un kopēt vairākas vienādas detaļas jūsu kaut kādām ģeometriskām konstrukcijām. Jāsaka, ka karieta ir stabila, cik es ar viņu pazāģēju un pastrādāju, izvalkot viņu uz abām pusēm ārā, viņa ir stabila, vispār nekādas brīvkustības. Un cik man ir nācies parādīt ekspertiem nozars šo te zāģi, visi ar tādu klusēšanu un ar tādu izbrīnu, izvalkot šo karietu uz abām pusēm, kustinot, saka, kad, nu jā. Tā kā, draugi, pilnvērtīgs, kompakts formātzāģis. Kas ir vēl interesanti, tad, ja jūs strādājat ar šo te karieti un garinat, piemēram, garan zāģēšanā kaut kādas detaļas, nu, un varbūt jums nemaz nevajag to darba galda pagarinājumu. Jūs viņu iestumiet iekšā, nofiksējat, jā, nu, un attiecīgi redz, nu, to karietīti nevar izstumt cauri, traucē šis bortiņš. Priekšpusē ir divi slēdzīši, ar kuru palīdzību var nolaist šo bortiņu lejā. Viņš šeit tā smuki nofiksējās. Un attiecīgi jūs varat brīvi atkal darbināt šo te zāģi. Nu, vai nav fantastiski? Ir viens būtisks fakts, varētu teikt, ka drošība saistībā ar zāģēšanu, izmantojot šo te karieti, konkrēti šāda tipa darba galdiem. Jums ir vajadzīgi, piemēram, vienāda garuma šādi te klucīši, un jūs tagad domājat, baigi ērti, es izlieku redz, kur te milimetrus, jā, tur, piemēram, 80, un, kā saka, nu, cik mums te ir labi, 74. Nu, un tagad 74 milimetrīgus klucīšus nofiksējam, liekam garo dēli, nu, un tagad stumsim ārā, un būs baigi labi. Ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Es to darīt neieteiktu, tā iemesla dēļ, ka ejot šeit cauri, raujot ārā pie astes tā saucamās, jums ir liela varbūtība un iespējamība, ka šis klucīts stumjot cauri, jo attiecīgi jūs turēsiet šeit, ja, būsiet koncentrējies, nu, un attiecīgi ir iespēja, ka tas klucīts sagriezīsies un jūs viņu dabūsiet sev zobos. Tā kā, draugi, ar šo te nejokojiet, tāpēc labāk izmēlēties citu platumu atmērīšanas principu. Nu, piemēram, kaut vai redz, varat uzlikt šo te, ja, noņemt nost paralēlo vadotni. Jūs zinat, cik jums ir vajadzīgs šis attālums. Piemēram, nezinu, tie paši 8 cm. Jums ir iespēja šo te izlikt, ja, no sāna pieturiet ar roku un stumjat cauri. Šī detaļa paliek nemainīga, jo jūs viņu esat piefiksējis, un šo jūs vienkārši zāģēšanas procesā pagriežat nost. Protams, neaizmirstat, ka zāģēšanā par savu drošību un izmantojot šos te. Viņi brīvi staigā, varbūt pirmajā brīdī liekas nērti, bet principā jums ir iespēja šo te zāģēt absolūti bez nekādiem drošības ierobežojumiem. Tā kā saudzējiet sevi. Zāģim ir jaudīgs 2,2 kW dzinējs, un kā jau sākumā minēju, zāģēšanas augstums pie 90 grādiem ir 100 mm, savukārt pie 45 grādiem ir 68 mm.
un zāģa sagāzums ir no 47 līdz -2 grādi. Priekšpusē to var redzēt, fiksācija, kā jau ierasts lielākai daļai šo te galda zāģu. Šis zāģis jau ir aprīkots ar putekļu nosūkšanas pieslēgu abās vietās, gan šeit pie zāģa ripas aizsarga, gan arī apakšpusē pie dzinēja. Vienlaicīgi izmantojot putekļsūcēju abos šajos mezglos, jūs absolūti minimizējat putekļus jūsu darba vietā. Piemēram, ja šis zāģis atrodas objektā kādā telpā vai arī jūsu darbnīcā. Koka putekļi ir kancerogēni, piemēram, ozols, osis, tas ir pat zinātniski pierādīts. Tā kā sargājiet savu veselību, lietojiet instrumentus ar putekļsūcēju maksimāli, cik vien tas ir iespējams. Zāģa priekšpusē ir rokturs, aiz kura ir ērti viņu celt. Ja? Ir tādas kā gumijotas kājiņas. Ja jūs izmantojat vienu pašu zāģi, tad ir ērti viņu uzglabāt vai, piemēram, uz zemes, vai arī transportēt jūsu automašīnā. Elektrības kabels instruments ir aprīkots ar 2,2 kW spēcīgu motoru. Šis zāģa modelis ir aprīkots ar 254 mm zāģa ripu, 36 zobi ar asinājumu HW. Un kā redzat, priekšpusē ir zāģa zobs un aizmugurē ir tāds kā plēciņš. Ja? Šis plēciņš ir zāģēšanas ātruma ierobežotais. Respektīvi, jūs nevarat iztumt detaļu ātrāk, nekā šī ripa spēj viņu nozāģēt. Tā ir sava veida drošības aizsardzība, lai, piemēram, pienākot kāds olimpietis, kurš grib ātri iztumt cauri, piemēram, 5 cm īgu ozola dēli, lai viņš nenosvilinātu dzinēju, uzņēmums Bosch ir aprīkojis šo instrumentu ar šādu tipa ripu, lai jūs varat zāģēt tik, cik paņem pats zāģis un šī te ripa. Viens no aizsardzības veidiem, kas pasargā instrumentu no tādas muļķīgas viņas sabojāšanas. Šobrīd zāģis ir uzmontēts uz transporta kājām, kas ir paredzēts meistariem, kas ikdienā pārvietojās, piemēram, no objekta uz objektu, un šādā te veidā ir ērti, kā saka, šo te zāģi transportēt, arī uzglabāt. Bet kas ir interesanti vēl šīm te transporta kājām? Šobrīd zāģis šādā pozīcijā darba ir augstumā, kas ir 90 cm no zemes. Restīvi galda virsma no zemes ir 90 cm, kas ir standarts principā lielākai daļai darba galdu, lai būtu meistaram ērti strādāt. Bet, ko viņi ir izdomājuši jaunu ar šīm te transporta kājām? Skatieties, ja nu sanāk tā, ka jums tas zāģis jānovieto varbūt kādā vietā, kur jums varbūt nevisai ērti ir, teiksim, strādāt tādā augstumā, jums vajag bišķi zemāk, vai arī jūs esat nedaudz slinks, jūs viņš stāv uz kaut kādas platformas, piemēram, piekabē, ja, un jums vienkārši vajag tur pārdesmit dēlīšus nozāģēt, jūs negribat viņu celt ārā, tur pēc tam celt atpakaļ iekšā un tā, bet zāģi ir galds pa augstajā platformā. Tad, ko ir izdomājuši Bosch inženieri? Lūdzu, jums ir iespēja strādāt ar šo te zāģi arī šādā augstumā. Piemēram, kaut vai jūs nodarbojaties ar grīdu klāšanu, kaut kādiem apdares darbiem. Protams, ka jums ir ērtāk šādā te pozīcijā veikt, teiksim, grīdas instalāciju, vajag piezāģēt, pienākat, nozāģēt, turpinat darbu. Ļoti gudri izdomāts. Ja nu tomēr jums nevajag šādas transporta kājas šim te darba galdam, un jūs esat paredzējis viņu novietot sev darbnīcā stacionāri, savukārt varbūt jums īsti negribās taisīt kaut kādu galdu speciāli priekš šī te zāģa, ik pa laikam jums ir, piemēram, viņš jāaizved uz kādu objektu, tad Bosch piedāvā šādu te kompaktu risinājumu, kas ir paredzēts šim te zāģim, šādas kājas. Zāģis ievietojās šeit iekšā, un ar tādu fiksatoru zāģis tiek nostiprināts uz šādām kājām, kas ir ļoti, es teikšu tā, bija uzlicis, pazāģēju, jāsaka, ļoti stabila konstrukcija. Arī uzglabāt ir ļoti ērti, nofiksējās, var ielikt kaut kur
kādā stūrītī mājās aiz skapja. Tas bija šī, manuprāt, superīgākā galda zāģa apskats no Bosch. Es pat nebaidos teikt šī vārda superīgākā, kā jau minēju, šobrīd īsti analoga tirgū šim zāģim nav. Šajā cenu segmentā labākais zāģa galda modelis. Zāģēšanas augstums un galda lielums, kā arī šī te saucamā kariete, padara šo instrumentu absolūti unikālu, tai skaitā arī viņa mobilitātē. Viņš ir noderīgs ne tikai tiem, kas būvē kaut kādas koka konstrukcijas, mājas, dažādas saimniecības ēkas. Tikpat labi viņš ir noderīgs meistaram, kurš taisa mēbeles, būvgaldnieks, mēbeļu galdnieks vai arī mājamatnieks, kuram ik pa laikam patīk paķemerēties savā darbnīcā un kaut ko uztaisīt. Absolūti universāls un fantastisks instruments. Atkarībā no tā, kādu materiālu zāģējat, jāizvēlās ir atbilstoša zāģripa. Zāģis jau ir eksperts sērijas izpildījumā, tas nozīmē, ka šim zāģim ir 5 gadu garantija. Dodaties pie sava Bosch tirdzniecības partnera un jautājiet viņam par šo te galda zāģi. Ja tev ir kāds sīkāks jautājums par šo te darba galdu, droši raksti komentārā, pārējie liekat šim video like. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!